Re! Viss ēters ir te! Stacionāro fotoradaru uzturētājs paziņojis, ka lauzīs līgumu ar ceļu satiksmes drošības direkciju un savas pakalpojumus augusta beigās vairs nesniegs. Tāpēc tagad steidzam jāmeklē cits uzturētājs un par to plašāk arī Dāvids Fredenfelds. Latvijā darbojas ap 100 stacionāro fotoradaru. To uzturētājs ir uzņēmums SIA Jarva, kurš ir arī pašu fotoradaru oficiālais izplatītājs Latvijā. Līgumu par fotoradaru uzturēšanu uzņēmums slēdz 2020. Gada jūnijā, un līguma laušanas iemesls ir vienkāršs. Uzturēšanas izmaksas ir strauji palielinājušās, bet tam veltītais budžets – nē. SIA Jarva interviju Latvijas televīzijai atteica, bet atsūtīja rakstisku atbildi. Citēju. SIA Jarva ar vairāk kārtējiem lūgumiem ir vērsusies pie CSDD ar ierosinājumu veikt grozījumus savstarpēji noslēgtajā līgumā, informējot CSDD, ka sniegtā pakalpojuma izmaksas ir pieaugušas kā minimums par 74% no SIA Jarva neatkarīgu apstākļu dēļ. Citāta beigas. Uzņēmums skaidro, ka degvielas cena, biroja telpu noma un gāzes cena ir pārāk augsta. Uzņēmums pašlaik strādājot ar zaudējumiem, un tā turpināt nevar. Ceļu satiksmes un drošības direkcijā atzīst, ka ar uzņēmumu pārrunas bijušas, bet prasības bijušas nesamērīgas. Tās prasības bija nesamērīgi augstas, un gan CSDD, gan konsultējoties gan ar satiksmes ministrijas kolēģiem uz šādām prasībām nepiekrita. Direkcijā norāda, ka izdevīgāk ir veidot jaunu iepirkumu un meklēt jaunu uzturētāju nekā piekāpties pašreizējā uzturētāja prasībām. Direkcijā tic, ka līdz 24. Augustam jau būs noslēgts līgums ar citu uzturētāju. Bez fotoradariem nepaliksim, tāpēc tiek ļoti cītīgi strādāt pie tā, lai šis pārāvums pēc 24. Augusta nebūtu nevienu dienu. Iepirkuma tehniskā specifikācija esot sagatavota tā, lai pieteikties varētu pēc iespējas plašāks pretendentu loks. Fotoradaru ražotājs direkcijai ir apsolījis, ka radaru lietošanas licences tiks izsniegts arī jaunajam uzvarētājam. Dāvids Frenerfelds, Latvijas televīzija.